Valdībai ir vairāki neizpildīti solījumi, ko tā devusi iedzīvotājiem. Viens no tiem saistīts ar zāļu cenām. Veselības ministrijai augusta vidū jāziņo valdībai par zāļu finansiālo pieejamību. Tiesībsargs secinājis, ka zāļu cenas Latvijā ir vidēji augstākas nekā citās Eiropas Savienības valstīs, bet konkurences padome jau pirms 4 gadiem secināja, ka Latvijā ir patērētājiem nelabvēlīgākais zāļu cenu veidošanas mehānisms. Baltijas valstīs. Iespējamos risinājumus skaidroja Laura Lekstiņa. Veselības ministrija piedāvā noteikt, ka zāļu cena gan kompensācijas sistēmā, gan ārpus tās ir vienāda, un tā nepārsniedz ne zāļu ražotāja realizācijas cenu, ne vairumtirdzniecības cenu Igaunijā un Lietuvā, kā arī zāļu uzcenojumu Latvijā nevar būt augstāk par uzcenojumiem kaimiņu valstīs. Tāpat ministrija piedāvāt noteikt pacientu līdzmaksājumu griestus 250 eiro, kurus sasniedzot atlikušās medikamentu izmaksas seks valsts. Tomēr priekšlikums, kuru atbalsta arī pati farmācijas nozare, ir PVN likmes samazināšana medikamentiem. Konkrēti ir runa par recepšu zālēm, samazināšanu no 12% uz 5%, ko mēs arī šobrīd veicam. Konkurences padome iepriekš norādījusi, ka Baltijas valstīs būtiskākās atšķirības cenas struktūrā rada lieltirgotavu un aptieku piemērotie uzcenojumi, kā arī PVN, kas Latvijā zālēm ir 12%, Igaunijā 9% un Lietuvā 5%. Latvijā uzcenojumi veidojas lieltirgotavām piemērojot pieaugošu procentuālu uzcenojumu ražotāju cenai, kamēr aptiekām lieltirgotavas cenai. Latvija šobrīd izceļas negatīvā nozīmē ar vislielākajiem pacientu tiešajiem maksājumiem, skatoties no mājasaimniecību izdevumiem tieši par zāļu iegādi. Lieltirgotāji uzsver, ka Latvijā ir par 30 līdz 40% mazāks budžets kompensējumiem medikamentiem nekā Lietuvā un Igaunijā, kā arī inflācija farmācijas nozarē ir zema – 6%, kas nebūtu nelīdzinās inflācijai pārtikas nozarē. Piecinojumi neredzēt, tur arī var jau izvilkt tikai viena daļa no pilnās bildes un pateikt, ka piecinojumi ir mazāk, ja, bet tajā pašā laikā veselības ministrija nenorāda to, ka Igaunijā ir maksa par recepts apkalpošanu 2,5 eiro apmērā. Ja. Mūsu ieskatā galvenais uzdevums ir palielināt izdevumus veselības aprūpē līdz tādam pašam apmēram, kā tas ir kaimiņu valstīs, un tad mēs varēsim arī salīdzināties ar kaimiņiem. Līdzīgu viedokli pauž arī aptieku pārstāvi, norādot, ka valstī nepieciešams paplašināt kompensējumo medikamentu sarakstu un samazināt PVN likmi medikamentiem. Mēs piekrītam vienam no šiem priekšlikumiem pilnīgi noteikti, tas ir PVN samazinājums medikamentiem, un šis arī ir viens no labākajiem rīkiem, kāds valstī ir. Veselības ministrijas pērn izstrādātajā konceptuālajā ziņojumā atzīts, ka Latvijā valsts piešķirtais finansējums zāļu kompensācijai ir viens no zemākajiem Eiropas Savienības valstīs, un tas ir pa 34% zemāks nekā Lietuvā un Igaunijā. Jebkurā gadījumā arī bezrecepšu sektora raugoties nav pamata vairāk kārt cenām būt augstākām nekā tas ir Lietuvā un Igaunijā. Startautisko inovatīvo medikamentu ražotāji arī uzskata, ka zāļu pieejamības veicināšanas nolūkos jāsamazina PVN likmi medikamentiem. Ja mēs salīdzinām ražotāju cenu, tad kopumā ražotāja cena mūsu reģionā ir viszemākā. Mums ir tāpat kā Lietuvā un Igaunijā. Un šī cenu starpība rodas tieši uzcenojumos aptieku lieltirgotavu līmenī. Zāļu ražotāji norāda, ka, lai arī zāļu tirgus mums kopumā ir ļoti regulēts, Latvijā valsts politika pret uzcenojumu noteikšanu zālēm ir labvēlīgāka. Zāļu tirgus kopumā ir ļoti regulēts, to nevar salīdzināt, piemēram, ar pārtikas vai jebkuru citu tirgu. Līdz ar to katrs solis ir valsts noteikts. Arī šie te uzcenojumu griesti, ja uzcenojumi ir mums regulēti attiecīgajos dokumentos, tāpat kā Lietuvā un Igaunijā. Tiesībsarga birojā norāda, ka tas pozitīvi vērtē veselības ministrijas izstrādātos priekšlikumus uzsverot, ka par galveno risinājumu pat labi izcelts PVN likmes samazinājums medikamentiem. Tomēr māc šaubas, ka tas nebūs pietiekams risinājums zāļu cenu samazināšanai un ka būtu jāizvērtē arī citi veselības ministrijas priekšlikumi. Mums īsti šobrīd nav skaidrs, kāds ir skatījums uz tiem pārējiem. Ja, tur tie bija vairāk. PVN bija tikai viens no. Vienlaikus tiesībsarga birojs pauž bažas, ka veselības ministrijas piedāvātie priekšlikumi kārtējo reizi netiks atbalstīti, jo budžetā atkal nepietiks līdzekļu to īstenošanai. Tā arī ir mūsu baža, ka vienkārši atkal skatot kārtējā gada budžeta likumprojektu, atkal tiks konstatēts, ka mums nav līdzekļu, mums nav naudas, un atkal šis jautājums paliks gaisā karājoties.
Veselības ministrija konceptuālo ziņojumu par zāļu finansiālo pieejamību sagatavoja 2022. Gada vasaras sākumā. Saimes sociālo un darba lietu komisija pērn septembrī aicinājusi veselības ministriju pilnveidot tās izstrādātos priekšlikumus. Paredzēts, ka veselības ministrijai pilnveidotais ziņojums izskatīšanai ministru kabinetā jāiesniedz šā gada augusta vidū. Laura Legzdiņa, Jānis Goldmanis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.